Vecogras saucās tā vieta, tautā varždīķis. Un ielaidīsim vairāk kā 475 kg līdaku vienvasaras mazuļus. Šeit līdakas līdz šim ir bijušas? Ir bijuši, jā. Ir bijuši, bet arī ļoti daudz baltās zivis un pēc ar visām rekomendācijām var tādu ielaist vēl papildus. Būs makšķerniekiem prieks, jo baltās zivis te ir daudz. Izaugsimas diezgan ātri, 2-3 gadi, un es domāju, viņas jau būs mērā. Tas būs virs 50 cm un jā, makšķernieku piepildums būs lielāks gan ziemā, gan vasarā. Ogres novada pašvaldība mums piešķir naudiņas, mēs atkal savukārt pērkam par viņām zirtiņas un braucam, laižam.